Re, viss ēters ir te! Visu nedēļu skolēni visā Latvijā testēt uz COVID-19, lai varētu droši atgriezties skolās nākam pirmdien. Vakar izskanēja ziņas, ka Rīgā gan tas varētu notikt nedēļu vēlāk, jo COVID vēl ir tāda īsa nedēļa, ir svētku dienas, bet plašāk par to tādēļ jau arī mūsu kolēģe Madara Līcīte. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šobrīd es atrodos pie Rīgas 64. Vidusskolas, un ar šī ir tā devētā lielā skola, jo šeit mācās vairāk kā 1500 skolēnu, un sarunai mums pievienojas skolas direktors Ernests Sviklis. Labrīt. Labrīt. Jūs vakar arī piedalījāties vakar vakarā šajā direktora sanāksmē, kas ir lēmums, ka Rīgas skolas mācības varētu atsākt 22. novembrī. Kādēļ šāds lēmums? Jā, sanāksme vakar bija. Rīkojums gan un konkrēti rīcība sekos šodien, Līdz ar to es tāpat kā visi gaidu pulkstens 11 un izsludināto preses konferenci. Es gribētu teikt, ka pirmkārt ir runa par drošību. Bērnu drošību, pedagogu drošību un par pašreizējiem apstākļiem. Tāpēc, ka ja mēs runājam par skolu gatavību, principā skolas izglītības procesam arī klātienē atgriežoties ir gatavas, bet izsverot visus apstākļus, teiksim tā, šāds lēmums, tika izskatīts un šodien sekos attiecīgi rīkojumu. Kā es zināms, 11. Šī preses konferences, kur tad sīkāk tiks stāstīts jau par procesu organizāciju un pārējām daļām. Jaunāko klašu skolēnu jau gandrīz divas nedēļas apmeklē skolu. Kā jums ir veicies nodrošināt šo mācību procesu? Kā mēs zinām, notiek arī regulāra skolēnu testēšana, vai tie arī ir parādījuši arī kādus saslimušos, jo, piemēram, jūsu skolā? Mūsu skolas gadījumā jaunāko klašu mācību procesā viss ir kārtībā. Skolēnu testēšanas rezultāti ir negatīvi, kas ir vairāk kā iepriecinoši. Un ar plūsmu regulāciju un to, lai klases, teiksim, nesastopas, mums ir izdevies pietiekami veiksmīgi tikt galā. Protams, ka lielās skolās ir ļoti izaicinoši šī plūsmas regulācija un jautājums par to, kā nodrošināt, lai šīs plūsmas nesaskarās, bet es domāju, ka lielākā daļa skolas šos risinājumus ir atraduši. Ja mācības sāksies 22. novembrī, tas nozīmē, ka nākamnedēļ visticamāk testēšana nebūs vēl lielākā klašu, vecākā klašu skolēniem. Par to atbildēt es šobrīd jums nevaru. Gaidīsim pulkstens 11. Es gribētu teikt, ka pēc izstrādāta algoritma testēšana noteikti tiks organizēta un tikko būs precīza informācija, tā arī ziņas sekos vecākiem. Es negribētu teikt, ka nav mācību procesa. Mācības turpinās, tāpat kā līdz šim attālinātā veidā, tāpat arī nākamnedēļ mācību procesas turpināsies, vienkārši klātienes forma, tad iznāk no 22. datuma. Cik liels jūsu skolē tas būs uzaicinājums uzņemt, kā es teicu, gan arī 1500 skolēnus? Nu, pirmkārt, pirmās trīs klases jau ir šajā procesā, līdz ar to es gribētu teikt, ka tur viss ir kārtībā. Jā, tas, protams, būs izaicinājums tieši no šī te drošības nodrošināšanas viedokļa. Mēs jau esam pārkārtojuši darba rēdnīcu, starpbrīžus domājam pārkārtot un katrā ziņā ir izdomāta sistēma, lai nesaskartos šīs plūsmas, bet tas noteikti ir viens no izaicinojušākajiem jautājumiem, tieši šī drošība. Nākamā pirmdiena, 15. novembris, ir arī datums, kad nevakcinētie pedagogi un skolas darbinieki nevar turpināt darbu. Vai jums nācās arī no kāda atvadīties? Ir atsevišķi cilvēki, kuri tiek atstādināti no viņu pienākumiem, bet kopumā skola šo jautājumu ir atrisinājusi, un mēs varēsim turpināt darbu uz esošo pedagogu. Pārrāvums mācību procesā, un cik daudz varbūt jūs varat atklāt ar šādu pedagogu? Teiksim tā, pašreizējos apstākļos mēs runājam par diviem pedagogiem, bet, jā, protams, tas ietekmē mācību procesu. Bet mēs esam atraduši risinājumus. Tā ir katra cilvēka izvēle, ko viņš izvēlas darīt, un, diemžēl, mēs to tādā tiešā veidā nevaram ietekmēt. Vai tas apgrūtina skolas darbu? Jā, viennozīmīgi apgrūtina mācību gada vidū. Un tie risinājumi, kas tiek atrasti tradicionāli, domāju, ne tikai pie mums, bet arī citur, ir uz pārējo skolotāju resursu un kapacitātes rēķinu. Paldies, tad lai jums izdodās atrast risinājumus. Paldies par sarunu. Kolēģi, vārds jums. Paldies, Madara. Paldies, Madara.